Sveiciens telpu futbola draugiem, raidījumu sestais sots trešā epizode. Iepriekšējos divos raidījumos mēs runājām par to, kas būs, kas notiks, kas ir iecerēts, kas ir plānots. Tad tagad parunāsim par to, kas jau notiek, kas ir bijis. Oktobris un LTF Optibet virslīga. Rīt četras kārtas aizvadītas, ja precīzāk trīs ceturtās kārtas spēles bija aizvadītas sestdien un šonadēļ vēl viens mačs un līdz ar to ir par ko parunāt, kas saistās ar sportisko momentu, ar spēlēm, ar rezultātiem, vārtu gūmiem un tā tālāk un tā joprojām. Sāksim ar aktuālo ceturtās kārtas spēles. Notika sestdiena 20. Oktobrī un viena no tām spēlēm spēle starp Petrovu un LDZ Cargo DFA komandām spēle, ko rādīja arī Sportscenskom televīzija. Tagad arī varēsim paskatīties šīs spēles spilgtākās epizodes. Petrova pēc četrām kārtām atrodas turnīra tabulas pirmajā vietā. Uzvarēja arī šo maču pret LDZ Cargo DFA, kur šīs spēles labākās epizodes mēs tad arī tagad vērojam. Atklāja rezultātu un izvirzījās vadībā mājinieki un visas spēles garumā arī atradās vadībā, lai gan daugavpilieši pagājušās sezonas pirmās līgas čempionāta uzvarētāji centās turēt līdzi, vairāk kārt samazināja pretinieku vadību līdz minimumam, arī vienu brīdi rezultāts bija 3-4 un tas bija ļoti tuvu jau spēles beigām. Taču galotnē Petrovu divus vārtus, Matīs Babris, viens no šīs kārtas varoņiem, trīs gūtie vārti viņam un galu galā mājinieku uzvarā ar 6-3. Kamēr skatāties epizodes no šīs spēles, tad arī pastāstīšu par citiem notikumiem 4. Kārtā, kas palika ārpus Sportscenskom televīzijas kadra. Ogrē Monarks uzņēma Raba vienību, piekāpās ar 2-6. Te jāatzīmē tas, ka Rabas komandas vārtos diskvalificēto Kasparu Žuvurovu nomainīja Marks Bogdanovs. Debitē Marks Bogdanovs Rabas komandas sastāvā. Šis vārtsargs, kurš šo zonu aizvadījis vairākas spēles lielā futbola virslīgā Valmiera Glasvija komandas sastāvā. Un nepilns diennakts laikā Bogdanovs prata sargāt vārtus gan lielā futbola virslīgā, gan telpu futbola virslīgā. Pēdējos pāris gados noteikti nekas tāds nav bijis. Jā, iespējams iepriekšējās sezonās kaut kad krietni senāk kaut ko līdzīgu varēja paveikt, proti diennakts laikā nospēlēt vārtos vai vienalga laukumā gan lielā futbola virslīgā, gan telpu futbola augstākajā līgā. Citā spēlē Jēkabpils lūši tikās ar Nikuru, par šo spēli mēs vēl drusciņi parunāsim. Turpmāk Jēkabpils lūšas atkal atnāca vērot ievērojams skaits ar līdzjūtējiem, atbalstītājiem, gandrīz 300 skatītāji arī mačā pret Nikaru, bet rezultāts gan Jēkabpiliešu šoreiz neiepriecināja. 2-8 zaudējums pret 11 kārtējiem valsts čempioniem. Pagaidām lielākais rezultāts, rezultatīvs mačs gan sanāca. Lielākais rezultāts 7-0 bija mačā starp Petrovu un Monarks, tad Nikara un Jēkabpils lūšu spēlē ir otrā iespaidīgākā sagrāva šajā sezonā. Tas par 4. Kārtu, jau 4 no 18 kārtām aizvadīts regulārajā čempionātā līdz pat februāra vidum. Risināsies regulārās sezonas spēles, tad izslēgšanas mači līdz pat aprīļa beigām, iespējams pat maijā, kāds telpu futbols notiks. Tas jau būs atkarīgs no tā, cik spēles būs un cik raiti tiks izspēlēti play-off mači. Par citām spēlēm, citām komandām, jā, daudz mēs esam redzējuši darbībā Petrovu un Nikars vienības. Nikaru skatījām Čempionu līgas pamatturnīrā, Petrovu redzējām Optibet virslīgas mačos. Šonadēļ redzēsim arī
Citas komandas Rēzekne redzēsim pirmo reizi lūkosim arī Rabu un jo Project komandas un tā. Tālāk tajā projāmā vairākas tiešraides sports scenas koma televīzijā, bet par tām spēlēm, kuras nebija iespēja vērot, tāds savā ziņā tops, bet tops ne tajā klasiskajā izpausmē, proti bez 1., 2., 3., 4., 5. Numura vienkārši atsevišķi stāsti, atsevišķi vārtu gūmi, kas bija pirmajās četrās virslīgas kārtās, un tagad arī apskatīsimies šo stāstu. Pirmais stāsts Oskars Ikstens gūs ļoti skaistus vārtus TFK Rēzekne komandas labā mačā pret Rabu Ogrē. Toreiz Ikstens rezultātu izlīdzināja, panāca 2-2. Bet maču Rēzekneši zaudēja ar 2-3, bet Oskars Ikstens pats tajā spēlē nopelnīja sarkano kartīti, līdz ar to viņam bija jāizlaiž maču pret savu bijušo klubu Nikaru. Otrs stāsts ir Raba un Rabas elegance, Rabas papēdīši, divi skaisti vārti, vispirms vārtu gūmas pret Rēzekni. Tas jau bija pēc Ikstena skaistā sitiena devītnieka, rezultāti 2-2 Gaļamovs varēja papēdīt. Izmanto Aigara Bondara pieredzējušā vārtu vīra, nevis Gaļamovs, bet Krasnovs, jā, gūst vārtus, pieredzējušā vārtu vīra, kļūdu izmanto Raba un ieraida bumbu vārtos. Un vēl viens mačs arī tepat Ogrē izspēlēja ar piekto laukumu spēlētāju, divi papēdīši vienā uzbrukumā un samazina rezultātu starpību. Šeit Raba panāk 3-4, bet galu galā tāpat tika piedzīvots zaudējums, diezgan negaidīts pret Jēkabpils Lūšiem, bet šis vārtu gūmas ir ievērības cienīgs. Cita spēle Elektrum Olimpiskajā sporta centrā spēle starp Nikaru un Rēzekni. Rēzekne RFA šogad nosaukums šai vienībai un pievienojās rēzekniešiem arī spēlētāji, kuri ikdienā spēlē Rēzeknes lielā futbola komandā. To starp Guntars Silagailis, kurš ļoti skaisti ar galvu gūst vārtus, panākot to brīdi izlīdzinājumu. Tiesa tajā mačā Rēzeknieši zaudēja ar 4-6 sestos vārtus. Nikara labā guva Andrejs Baklānovs. Andrejs Baklānovs viens no varoņiem tajā ziņā, ka pirmo reizi izlasē viņš ir izsaukts uz tuvākajām spēlēm pret Gruziju un Moldavu. Un šeit redzam viņa vārtu gūmu pret Rēzekni. Skaists vārtu gūmas Jēkabpils Lūši izpildījumā pēdējā sekundē. Pirmajā puslaikā mačā pret Rabu Jēkabpils Lūši galvenais pārsteigums sezonas ievadā. Pieveica Rabu ar 5-3. Jēkabpilieši nospēlē neizšķirti pret LDZ Cargo DFA un pret Petrov. Tiesa noslēdzošajā savā spēlē līdz šim pēdējā savā spēlē. Piekāpās Nikaram ar 2-8, bet divreiz spēja pārspēt un pārsteigt 2000. Gadā dzimušo vārds ar Gurenāru Česteru Kambalu. Un šī ir viena no tām epizodēm, kad Aigars Liņķis samazina rezultātu starpību, panāk 1-3. Tas ir īstenībā arī viss par to, kas bija pirmajās četrās kārtās. Daži atsevišķi stāsti, protams, bija vēl atsevišķas epizodes, kuras ir ievērības cīnīgas, centīsimies pēc iespējas vairāk šo rubriku darbināt, likt klāt video momentus, epizodes no virslīgas un vēlāk arī no citu sacensību spēlēm, un tad sekosim līdzi. Par virslīgu, virslīgas tabulu pagaidām izskatās diezgan raibi, jo dažas komandas aizvadīja 4 spēles, dažas 2, un līdz ar to tāda kopaina šobrīd vēl nav izveidojusies, bet ko ir vērts pieminēt, ir Petrov vadība. Šobrīd, jā, pēc zaudētiem punktiem Nikars pirmajā vietā, jo Nikars 3 spēlēs 3 uzvaras izcīnījis, Petrov par vienu spēlu vairāk un par vienu punktu vairāk. Bet, lai ievadītu tādu plašāku stāstu, garāku stāstu par Petrova vienību, aicinu noskatīties nelielu komentāru no Matīsa Babra, ko viņš pateica vēl pēc pirmās sezonas spēles pret Jēkabpils Lūšiem. Kā vispār izskatās, tavuprāt, jaunā sezona, jaunie sastāvi, daudz izmaiņu, Nikars Lūši tomēr kļūst vājāks. Kā tu vispār šobrīd redzi gan jūsu pašu potenciālu, gan ir vispār spēku sadalījumu droši virslīgā? Es uzskatu, ka tā arī būs, ka katra spēle tiks uzvarēta uz pretinieku kļūdām vienkārši. Tev bija skaidrs, ka tu paliec Petro vai bija kaut kā citu piedāvājumu? Jā, bija principā skaidrs uzreiz pēc sezonas, kas paliek vienkārši.
patīk gan kolektīvs, gan viss apmieri. Viņam arī apmieri no viens jaunpienācējs, vai ne? Jā, protams, jaunpienācējs arī viens domu brālis tātī. Būs šogad interesantāk tajā ziņā, ka pagājušajā gadā bija dažādās komandās, tad būs nedaudz tā konkurenzošana cīvāka arī treniņos, vai ne? Varbūt nedaudz, bet neapzināti. Šim pats pēdējais jautājums ir izvirzīts komandai mērķis šajā sezonā, vismaz regulārajā varbūt? Jā, treneris ir līdzis uzvarēt. Visi. Piecas vārtus Matīs Babris guvis sezonas ievadā, tikpat vārtus ir guvis Maksims Seņš, divi labākie vārtu guvēja šobrīd Optibet Telpu futbola virslīgā. Un bija arī neliels balsojums LTFA Facebook lapā, kur centāmies noskaidrot, kurš jūsuprāt Telpu futbola līdzjūtēja prāt ir 4. Kārtas MVP ar nelielu pārsvaru ļoti cīvā cīņā Matīs Babris uzvarēja. Un turpinam stāstu par Petro, par šī brīža virslīgas līdera vienību un pārējam pie otrās raidījuma daļas, pie daļas, kur mums ir saruna ar viesi. Šodien pie mums ciemosies Mārtiņš Petrovs, kluba vadītājs, tāpēc tagad dodamies uz reklāmām un pēc reklāmas pauzes būsim tad atpakaļ ēterā ar Mārtiņu Petrovu. Jau sen sažņaudu sirds, kad mana meitiņa tuvojas mūsu bisfenola ūdens pudelē. Eiropas ķimikāliju aģentūra bisfenola A atzinusi par īpaši bīstamu ķimikāliju, un vairākās valstīs šādas pudeles maziem bērniem ir pilnīgi aizliegtas. Lūk mana jaunā pudele bez bisfenola. Pats ūdens arī ir daudz garšīgāks. Vienu lietu gan es nožēloju, ka es to neizdarīju jau ātrāk. Pasūtīšana man aizņēma tikai dažas minūtes, un visu es saņēmu jau nākamajā dienā ar bezmaksas piegādi. Par drošo iepakojumu uzziņ vairāk šeit. Atgriežamies studijā. Mārtiņš Petrovs pie mums ieradies, FC Petro komandas vadītājs, arī Latvijas Telpu futbola asociācijas valdes loceklis. Sveiks, Mārtiņ! Un sveiks. Kā ir sajusties tagad virslīgas līdera godā? Nu, diezgan labi. Nu, man liekas, ka mēs kaut kādu laiciņu atpakaļ divi gadus vai cik arī bijām kaut kur pat augšā tabulā. Bet, nu, vēl jau svarīgākā spēles priekšā, un tad jau redzēsim, kas un kā. Atceroties nesekmīgo startu pagājušu sezonu, vai bija bažas šo sezonu, pirms šīs sezonas, ka kaut kas neizdosies, sākumā kaut kas neaizies? Bažas ir vienmēr svarīgākais, jo tās bažas ir ar to sastāva komplektāciju. Būs tā ķīmija kopējā spēlētājā vai nebūs, jā, bet nu, izskatās, ka ir esam atraduši, bet nu, laiks rādīs vēl jau spēles priekšā rītā Rabu un sestdien 3. novembrī ar Nikaru. Jā, līdz ar to tās spēles arī parādīs, kas un kā ir. Runājot par sastāvu komplektēšu, pirms pārējām pie pašām spēlēm, kas ir notikušas, pastāsti, cik liels darbs tika ieguldīts šogad, jo papildinājumi ir gana zīmīgi, gana iespaidīgi. Ja mēs katru gadu sākam selekcijas darbu uzreiz sākot pēc sezonas, izvērtējam spēlētājs no pagājušās sezonas un jau jūnijā, jūlijā piedāvājam spēlētājiem kaut kādu mūsu sadarbības modeli, arī no citām komandām, jā, tātad līdz ar to meklējot variantus. Bija spēlētāji, kurus neizdevās iekļaut komandā no citām komandām, jā, bet nu, runājam ar diezgan daudz un plašu loku, tātad spēlētāji, jā, teiksim, lai mums būtu tā rotācija, lai būtu tas tie spēlētāji, jā, nu, nevis izdevās, kaut kas izdevās dabūt, kaut ko neizdevās, jā, bet nu, tāda dzīve, tāds sports. Par cik procentiem izdevās? Izdevās par kaut kādiem 70%, jā, un tātad runāt par papildinājumu arī, nu, skatāmies arī tālāk uz priekšu, jā, tātad arī vajadzētu piesaistīt kādus Ukrainas izlases spēlētājus, jā, ir plānā, teiksim, tādā ziņā, jā, lai, nu, vēl spēcīgāki būtu, jā, varbūt arī kādu Brazīlijas izlases spēlētāju, nu, tāda doma ir.
Proti jau šo sezonu vai vēl tālāk? Kā šo sezonu, nu, jāskatās, kā pretinieks papildināsies un tad pašiem jādomā, ko darīt. Par latviešu spēlētājiem, kuri pievienojās Jā. Divi izlašnieki, Miks Babris, Arturs Jerofejevs, kā un cik grūti bija viņus pierunāt aiziet no savām komandām? Grūti nebija pierunāt, par cik paldies biznesa augstskolē Turība, kur ar mums šogad sadarbojās, jā, milzīgs viņam paldies un rektoram Aldim Baumanim, jā, kad izdevās mums dabūt, jā, un pateicoties arī šim apstāklim, izdevās mums dabūt arī Miku uz Rīgu. Studēt vienā no labākajām augstskolām, jā, biznesa augstskolā Turība. Un līdz ar to arī viņš izlēma, ka šis dzīves posms viņam ir labāk pavadīt Rīgā, mācoties un studējot. Ar Jerofejevu bija vienkāršāk, viņš pats pieteicās, pats teica, ka rekurēs esmu Nikaram nav, nu, neesu vajadzīgs, jā, un līdz ar to... Nu, viņš jau iepriekš bija spēlējis vasaras turnīros pie mūsu vienā laikam. Līdz ar to mums tā... Uzreiz atradām to kopīgo valodu, principā tur dienas jautājums, kad viņš bija FC Petro sastāvā. Redzot šīs sezonas Nikara situāciju, bija vēlma piesaistīt ar vēl kāds spēlētājs no šīs komandas? Bija, jā, protams, bet nu, runājam ar daudziem teiksim, spēlētājiem arī no Nikara, arī no Rabas, jā, bet nu, katrs jau skatās un iet uz to komandu. Nu, izvērtē tos apstākļus, paliek, nepaliek, aiziet, neaiziet, ir kaut kādas saistības, viņam ar iepriekšo klubu nav un tā tālāk. Kādi ir tie apstākļi, ko FC Petro var piedāvāt telp futbolistam, gan finansiāli, gan treniņu apstākļi var treniņu pastāstīt apstākļus vairāk? Mēs varam piedāvāt, manā skatījumā, mēs varam piedāvāt diezgan kvalitatīvu treniņu procesu, jā, tas ir 4 reizes nedēļā treniņi, jā, kas, nu, kā nav 5, bet, nu, treneru pavadībā, jā, teiksim, viens ir trenižera zālē, jā, tātad fiziskā, šīs te formas uzlabošanai, otrs ir taktiskie, jā, treniņi, jā, kas mums notiek. Mūsu treniņu bāzē Grebenčikova ielā, gan arī 49. Vidusskolas zālē. Saistībā par tiem apstākļiem, kā mums finansiāliem, jā, mēģinām ar katru spēlētāju runāt, ko viņš vēlās no mums sagaidīt, ko viņš nevēlās sagaidīt, jā, ko viņš grib, ko viņš negrib, jā, un līdz ar to mēģinam rast kopēju valodu, jo runājot jau vienmēr cilvēku var izrunāt un atrast nonāk pie kaut kāda kompromisa, jā, un līdz šim tas visus gadus visiem ir izdevies, jā, un principā nav bijuši tādas problēmas, ka kāds kaut kur muktu prom, teiksim, ka kādu apbižojam, mēģinam ar visiem kaut kā atrast kontaktu kopēju valodu, jā, tad vienoties, runāt, jā, tad mēģinam palīdzēt iespēju robežās, cik mums viņas ir, jā, un tā tālāk. Par treneru štābu? Pagājušās sezonas video notika ievērojams izmaiņas, Jevgeņis Matroņins atstāja galvenā trenera amatu, atnāca Sergejs Nagibins, vai atceries to brīdi, kāpēc tika pieņemts šis lēmums un kā es apmierināts ar jaunā trenera darbu? Tātad, nu, protams, treneri maiņa tas ir grūts lēmums, smags lēmums, jā, pie tam vēl paldies Jevgeņam Matroņinam, jā, kurš 4 gadus vadīja komandu no otrās līgas uzved uz virslīgu. Jā, tā tad spēlētēm iedeva ļoti daudz, jā, bet, nu, pienāk laiks, kad treneram arī jāsaprot, nu, kad viņam ir jāaug arī, jā, un līdz ar to, diemžēl, nu, Jevgeņi izgribēja spēlēt laukumā, jā, mums vajadzēja treneri, kas atrodās uz soliņa, jā, un komandē, un līdz ar to pagājušā gada rezultāti izejot no šīs pozīcijas, tāpēc arī bija tādi, kādi viņi bija sākotnē, jā, un līdz ar to, nu, spēlē pret Daugavpili, kad mēs redzējām, kad, nu, tas pats LZ Cargo, ko mēs šo sestdien apspēlējām, jā, teiksim, vienkārši apspēlē mūsu kāpēc grāmatas, jā, līdz ar to sapratām, ka kaut kas ir jāmaina, un, nu, ilgi nebija domāt, jo pirms sezonas uz treneru kursiem mēs bijām nosūtījuši divus savus trenerus, Matroņinu un Nagibinu, un līdz ar to Nagibins bija mūsu sistēmā, jā, kā treneris, jā, un līdz ar to ilgi nebija, jā, doma, apsēdāmies ar Sergeju nākamās dienas vakarā burtiski pie galda, viņš pateica savu jāvārdu un visu, un līdz ar to arī sākās šī sadarbība ar treneri. Runā par Ukrainas, par Brazīlijas izlases futbolistu piesaisti. Nebija kādreiz doma piesaistīt ar ārzemju treneri, kā to savulaik izdarījis Nikars? Bija piesaisti arī, teiksim, ar leģionāru piesaisti. Teiksim, ir tā, ja kurš klubs, kurš redz, kuram caurumi ir kaut kādās pozīcijās, ja viņš viņas mēģina aizpildīt, jā, teiksim. Ja vietējā tirgu trūkst kvalificētu spēlētāji, tad viņus mēģina aizpildīt ar leģionāriem. Jā. Tas ir tas sliktākais gadījums, kuru mēs nekad dzīvē ceļu neesam gājuši. Nu, pēdējā gadā, tikai pagājušajā gadā, pēc jaunā gada un arī šogad sapratām, ka neesam piesaistījuši un izdarījuši perfekti to selekcijas darbu, ko vajadz izdarīt. Jā, un līdz ar to arī
Tāpēc nācās piesaistīt. Jā, teiksim, par šiem leģionāru piesaistīt, tas ir kaut kāds nākotnes nu, modelis un redzējums, ja pretinieks pastiprinās, ja tad līdz ar to mums ir jāpastiprinās. Varbūt, ka tie būs pašmāju spēlētāji, arī par treneriem runājot. Bija sarunas arī pagājušajā gadā arī par treneru piesaisti, bet pusgadā negribējās mainīt, teiksim, treneri, jā, nu, tomēr ticam šī trenera vīzija un idejām par rezultātu, nu, pagaidām šis rezultāts ir, jā. Teiksim, nu, skatīsimies nākotnē. Protams, ka ārzemju speciālists var piesaistīt, bet šeit ir cita veida problēmas, skatoties ar ārzemju speciālistu, jā. Jo ārzemju speciālists, viņš nezina tās problēmas, kas mūsu futbolā un telpu futbolā ir, jā. Viņam liekas, ka viņš atbrauks, viņam te ir 30 spēlētāju uz vienu vietu, milzīga konkurence, viņš te var atlasīt, jā. Bet, nu, šis priekšstats rodās no sarunām ar viņiem, jā, un līdz ar to ir grūti, jā, teiksim, atrast un iestāstīt, ka mums Latvijā šobrīd ar telpu futbolu ir kā ir ar šiem spēlētājiem, ir kā ir, jā. Nu, un līdz ar to šo skolu nav, jā, telpu futbolu. Sāk veidoties lēnām, jā, tur. Arī mums, jā, nākotnē tagad plānojam, jā, arī Rēzekne ir, jā, Nikaram ir, jā, teiksim, bet, nu, cik viņi ir, tik viņi ir, jā, un līdz ar to tas spēlētāja kontingents un līdz ar to ar treneri. Nu, skatīsimies, kā būs, jā, šobrīd es pilnībā uzticos Sergejam Nagibinam, jā, un viņš strādā ar komandu un ved viņus priekšē, līdz ar to pamata apšaubīt trenera kvalifikāciju. Nav par situāciju Latvijas telpu futbolā vēlāk drusciņi parunāsim. Tagad pāriem pie rezultātiem, pie spēlēm. Fonā varēsim tagad apskatīties arī vārtu gūmus, ko Petrov komanda ir gūvusi šo zonu trijās spēlēs. Sezonas sākums, bet Jēkabpils Lūšiem 5-5 neizšķirts, nācās atspēlēties. Kas tur bija tev, prāt? Kas... Nē, nu, pirmkārt, tā ir pirmā spēle, ļoti daudz kļūdu. Nu, bet, nu, es gribu pateikt to, ka Jēkabpils Lūši ir ļoti spēcīga komanda, jā, un labi nokomplektēta, jā, un vieglu spēļu šajā čempionātā nav arī. Turpmāk redzēsim pārējās spēles, ja es varu nokomentēt katru. Nu, šeit, nu, nospēlējām, nu, labi, ka izlīdzinām un izglāvām spēli no 5-3 jau uz 5-5, un paldies puikām par to, jā, un ļoti labi cīnījās. Protams, bija kļūdas gan aizsardzībā, gan visur, nu, bet Jēkabpils ir spēcīga komanda, kura māk izmantot šīs te kļūdas, un to arī viņi parādīja šajā spēlē. Grūtības bija arī citā spēlē pret Beitaru komandu, kura nācās atspēlēties arī Dzene no 1-2 uz 3-2. Vispār var kaut kādu spēku samēru, spēka rangu salikt šo zonu, kuras komandas cīnīsies par pirmajām vietām, kuras ne par pirmajām. Jo dažbrīd šķiet, ka visas var uzvarēt jebkuru. Nu, nē, šobrīd uz doto mirkli visas komandas principā var uzvarēt jebkuru. Ja, arī bez punktiem esošā Monaru šobrīd var, nu, arī apspēlēt jebkuru, ja, tātad jābūt maksimālā koncentrācija, bet par spēku samēru mans viedoklis ir tāds, ka šobrīd komandas, ja, kuras ir spēcīgākās un arī sezonas beigās, kā es arī pagājušajā gadā teicu, arī apmēram šo laiku, kad man uzaicināja studijā pie Vlada Belija, es teicu, ka, nu, visām komandām jārēķinās ar vienu komandu spēcīgāko, ja, tātad ar Nikaru un otra komanda ir Raba. Ja, kura no spēles uz spēli uzlabo savu sniegumu un sezonas beigās būs ļoti nopietns pretinieks. Ja, nu, ļoti nopietns. To arī viņi parādīja pagājušā gada ceturtā finālā cīņās pret mums, tāpat arī pusfinālā, ja, pret Nikaru. Ja, šīs divas komandas, manā skatījumā, arī šogad arī beigās noteiks to un pārējās. Viss atkarīgs no tā, kā mēs spēsim saglabāt esošo sastāvu, kādā sportiskā formā būs komanda un vai spēsim piesaistīt kādus vēl spēlētājs vai Latvijas vai ārvalstu, tas no tā ir atkarīgs. Viss. Kā uztvari to, kas notiek šozonu ar Nikaru? Vairāk spēlētāji pametuši komandu, pameta arī visi ārzemnieki par Orlando Duarte, jo projām nav skaidrības, tu kā konkurentu klubu vadītājs, kā šo visu situāciju uztvari vairāk pozitīvu, vairāk negatīvu? Nu, pirmkārt, skatoties, kādas ir problēmas Nikaram, jā, nu, to jau neviens nezin šobrīd, jā. Katrs jau klubs var pateikt, ka katrā klubā ir kaut kādas problēmas, arī mums ir problēmas, jā, lielā mērā kaut kādas, un tas katram ir, nu, tādas, jā, un līdz ar to es uzskatu, ka šobrīd saistībā par Nikaru, nu, Nikars būs, viņš cīnīsies un ies arī šogad uz čempionu titulu, jā, neatkarīgi no tā, kādi spēlētāji, es domāju, ka galvenais treneris arī paliks amatā, jā, un tur viss būs kārtībā un sezonas beigās mēs redzēsim, jā, nu,
to pašu Nikaru, kas bija, tikai citu spēlētāju izpildījumā. Un no vienas puses ir labi, ka pārējās komandas ir papildinājušas ar dažiem Nikaru spēlētājiem, jo tas atkal viņām dod iespēju augt uz augšu. Un ļoti labi ir, man prieks, ka Nikars ir paņēmis arī spēlētājs no otrās līgas, jā, tātad kā Karovinu, jā, un kā Sājevu, cik es redzēju pieteikumā, jā, līdz ar to ļaujot šiem spēlētājiem augt atkal augstāk un to mūsu tirgu spēlētāju palielināt un uz priekšu. Savstarpējā spēle 3. novembrī, ko var sagaidīt? Cīnīsimies, mēs katrā spēlē cīnāmies un nevienā spēlē nekad neesam padevušies, ja, un plānojam to darīt arī tur. Un, protams, lielākais sasniegums pret Nikaru mums ir rezultāts 2-2, jā, teiksim. Nu, vismaz mēģināsim to atkārtot vai nu arī uzvarēt, jā, mēs jebkurā gadījumā ejam cīņā pret Nikaru tikai un uzvaru uz jebkuru spēli. Jā, tas ir mans uzstādījums, tas ir treneru uzstādījums, tas ir visas komandas uzstādījums. Par mērķiem droši vien muļķīgi jautāt, jā, šozon pirmā vieta gan regulārajā, gan play-offā. Mērķis mums vienmēr ir pirmā vieta. Vienmēr ir pirmā vieta un mēs citu mērķi, ja mums būtu mērķis otrā vai trešā vieta, mēs nestartētu šajā čempionātā. Mūsu mērķis vienmēr ir pirmā vieta, arī izcīnīt Latvijas kausu, protams, jā, nevienmēr tie mērķi piepildās un izdodās kaut kādu kļūdu, kaut kādu savas vainas pēc, jā, bet, nu, mēģinām šīs kļūdas labot un strādājam pie viņām, jā, un skatāmies, kas būs, kas nebūs. Bet, ja Provizgoski, piemēram, šobrīd tev piedāvā, ka Petro finišēš otrajā vietā čempionātā, play-offos aiz Nikara vai aiz Rabas, piemēram, būtu priecīgs, piekristu šādam piedāvājumam? Nē, nu, protams, ka medaļas tas ir ļoti laba lieta. Nu, ja tā arī rezultāts beigtos, un, protams, ka es kā kluba vadītājs būtu priecīgs saistībā par šo, ka mēs esam tikuši pie medaļām izcīnījuši, beidzot, jo mums līdz šim nav bijuši, ja, teiksim, medaļas, ja, labākais bija sasniegums otrā vieta regulārajā čempionātā. Jā, bet regulārs čempionāts ir regulārais, jā, play-offi, tā ir pavisam cita cīņa un sākās viss no gala, jā, bet, nu, ja mēs beigās izdotos izcīnīt otro vietu, tas, protams, būtu labs sasniegums, bet mērķis nebūtu izpildīts. Tīķi, vēsturiski Petrovu komandai play-off spēlēs, vai tas būtu kauss, vai tas būtu izslēgšanas spēles virslīgā, nesekmējis. Ir kaut kāds izskaidrojums, kas notiek ar komandu šajos brīžos? Nu, grūti teikt, ja tur iemesli sev var un attaisnājums var atrast vienmēr, jā, bet es domāju, ka tas ir tīri psiholoģijā, ja spēlētāju, jā, un līdz ar to arī kaut kādā, varbūt arī treneru taktikā, varbūt arī nav paveicies savā laikā pretinieku, jā, kā pēdējos gadus mēs esam spēlējuši pret Rabu, jā, kas manā skatījumā, kā es jau teicu, nu, ļoti spēcīgs pretinieks, jā, un tur ļoti spēcīgs treneris ir, jā, un kurš, nu, spēja analizēt uzreiz un mainīt spēles taktiku spēles gaitā, jā, līdz ar to, nu, ja tu trāpies pret Rabu, tad ir, nu, grūti, jo no visiem četriem ceturtdaļfināliem, kur mēs spēlējuši, trīs no tiem bijuši pret Rabu, jā, līdz ar to, nu, ir grūti apspēlēt šo komandu bez spēlētājiem, kuri, ja tev nav komandā spēlētāji, kas ir augstāka līmeņa par Rabas spēlētājiem, jā, grūti to izdarīt. Atgriežoties pie sezonas komplektācijas, vēl viens stāsts šajā sezonā. Viens no retiem leģionāriem īstījumā tieši šajā brīdī virslīgā Vasils Kefa, Ukraiņu leģionārs, ar viņu mēs aprunājāmies pēc spēles starp Petrovu un LDZ Cargo. Tagad neliels fragmentiņš no šīs intervijas. Скажи, как вообще оказался здесь в команде Петров? Ну, на меня вышли президенты команды через Александра Даниленко, через тренера. Он предложил им взять меня в команду. Мы так начали общаться с президентами. Они меня пригласили, мы договорились и так оказался здесь. В составе Резекна в этом сезоне играет два брата Андрющенко. В прошлом сезоне тоже в составе Резекна были игроки украинские, Страмилов, Михайленко. Знаешь их лично? Можешь что-нибудь о них сказать? Михайленко знаю больше, потому что он играл в Украине в экстралиге. И мы так пересекались с ним. Его знаю больше. Остальных ребят так только слышал, потому что я следил за чемпионатом Латвии, знал, что они там играют, и следил, знал, что есть украинцы в команде, но лично с ними не знакомен, так, больше с Михаленком, его знаю и знаю, как он там выступал, а остальных не знаю. Какое вообще впечатление о чемпионате Латвии после 4 проведенных игр? Ну, чемпионат хороший, здесь все команды наравне. Играют. В каждой игре может случиться все, где каждая команда может отобрать очки в лидера чемпионата. И потому настраиваться нужно на каждую игру, потому что каждая игра интересная, я думаю, как для зрителей, так и для всех интересная. Потому будет очень интересный чемпионат.
Vasaris izstāstīja to, kā, kurš viņu uzaicināja uz FC Petra, un tāpat no intervijas, ko es atzīmēju sev pašam, tas, ka arī iepriekš Vasaris Kefa bija sekojis Latvijas čempionātam, spēlēm un Ukraiņu sekmēm, pieminēja arī Dmitro Mihaļenko spēlētāju, kurš pagājušajā sezonā pārstāvēja TFK Rēzekni komandu, bija viens no komandas līderiem, un viņi jau bija pazinis, bija saskāries ar viņu Ukrainas Superlīgas spēlēs. Mārtiņ, jautājums tev pastāsta, kā ir piesaistīt Ukraiņu leģionāru, turklāt leģionāru ar U21 izlases pieredzi Latvijas virslīgas klubam? Nu, sarežģīti jau to nekā nav. Jā. Svarīgākais ir atrast, un pagājušajā mums spēlēja Sergejs Jakuņins, bijušais Ukrainas izlases spēlētājs, jā, pieaugušo izlases spēlētājs, jā, pieredzējis spēlētājs. Manā skatījumā viens no labākajiem leģionāriem Ukraiņu kāds ir bijis, bet nu, viņš ir cita plāna spēlētājs. Kā, Vasils ir atkal citas plāna spēlētājs, un svarīgākais jau ir atrast, vai šis spēlētājs iedarīsies tajā ķīmijā un būs. Jā, jo, un tas ir tas sarežģītākais moments, vai viņš komandā iedarīsies vai atradīs kopīgu valodu ar spēlētājiem, vai spēlēs uz sevi. Vienojāmies, mūsu Ukraiņu treneris viņu ieteica, jā, tā, tad, nu, mēs arī ar viņu vienojāmies, jā, par to, ka viņš atbrauks, parādīs sevi, paskatīsimies, ko viņš māk, ko viņš prot, jā, un diezgan labi sanāk viņam šobrīd. Minēja par to, kā iedarēsies, kā neiedarēsies, tele futbola komandas jau diez vai var atļauties darīt to, ko dara lielā futbola komandas, proti pārbaudīt 10-20 ārzemju spēlētājus un tad tikai izvēlēties, kurš ir labs, kurš slikts. Nē, nu, protams, tā tas ir. Nu, tas ir risks ārzemju spēlētāju ņemt, nu, tāpēc līdz ar to, nu, kā teiciens, ja neriskē, tas nedrīkst šampaniet, jā, teiksim. Bet, nu, protams, nu, izvēlējāmies, paskatījāmies, tomēr zinājām to Ukrainas futbolu, tev futbolu līmeni, jā, kad viņš tomēr ir augstāks, jā. Kā pagājušajā gadā Rēzeknē spēlēja Maksims Loginovs, jā, viņš līdz šim spēlēja amatieru čempionātā Harkovā, jā, un bija viens no labākajiem arī Rēzeknes komandā, jā, līdz ar to, nu, tas līmenis, ja tas spēlējis kaut kādā jaunatnes izlasē, diezgan augsts, jā, un līdz ar to, nu, kā mēs redzam, neatpaliek no mūsu vadošos futbolistu līmeņi. Ukraina, Brazīlija ir tās valsts, uz kurām ir jāskatās, vai ir vēl kādas valsts, uz kurām jāskatās ar iespēju piesaistīt leģionārus? Tev futbolā principā šobrīd strauji attīstās un valstis, kāpēc skatās uz Brazīliju un Ukrainu? Tāpēc, ka Ukrainā šie futbolisti un arī tev futbolisti jā, šobrīd ir salīdzinoši lētākas izmaksas. Brazīlijā savukārt viņu ir daudz un viņu ļoti daudz kvalitatīvi ir, jā, un līdz ar to nu, ir no kā izvēlēties, jā, un pārējās valstīs, protams, ka var skatīties arī no visām, no Krievijas, no Baltkrievijas, jā, bet šie spēlētāji savos čempionātos saņem ļoti milzīgas naudas, jā, lai viņiem, nu, jābūt ļoti superklubam, lai varētu viņus piesaistīt, jā, uz Latvijas čempionātu, jā, tāpat arī, nu, finansiāliem aspektiem un tā tālāk, jā, jo, nu, spēlētāji starpsezonā uz Latviju var atbraukt tad, ja viņam, viņš ir palicis bez kluba un šobrīd ir brīvs vai tikko pēc traumas un brīvs un līdz ar to tā tā situācija. Piekrīt tam, ka viens, divi, pat trīs leģionāri, neraugoties uz to, kāda viņi ir viņu spēles kvalitāte, piesaista klāt nedaudz uzmanību gan komandai, gan arī līdzjūtēji, iespējams, vairāk nāk skatīties, kā tie iespēlētāji ir ijutušies. Nē, nu, ja, protams, ja spēlētājs ir augstas raudas un klases, tas piesaista skatītājs un visus pārējus, jā, bet ar skatītājiem, lai viņus piesaistītu, nebūtu tribīnēs jāstrādā, jā, un ja mēs nestrādājam, viņš arī nenāks, vienalga, kas tur spēlēt, ja arī kardiņu atbraukt, nu, vai kas, ja, nu, nebūs šis, šo darbību, ja reklāmas lauciņā nebūs šo darbību informācijas šajā te visā, lauciņā, ja, tad arī, nu, skatītājs jau nenāks, ja, un arī skatītājiem gribās redzēt kaut ko kvalitatīvu, ļoti daudz golus un dinamiku, ja, to, ko, nu, no tēla futbola var saņemt atšķībā no lielā futbola. Pastāsti par to, ko Petrov dara, lai piesaistītu skatītājus, kad ir tie soļi, kas jau ir paveikti un kas ir plānā, varbūt, uz tuvākajām spēlēm? Nē, nu, daram, cik ir mūsu iespēja robežās, ja, ir paldies komandai, kura strādā, jā, un dara tā tad. Nu, tie konkursi, mums karsē meitenes ir, kas mēģina izklaidēt publiku, jā, tāpat arī konkursi spēlēm, jā, tāpat arī daudz visādu aktivitāšu un mēģinām arī sevi popularizēt ārpus
Latvijas Republikas robežām, Facebookā, jā, Instagram profilos, jā, tātad aktīvi esam. Nu, mēģinām kaut kā strādājam, lai dabūtu šo skatītāju uz mūsu spēli, jā, tāpēc arī mēģinām organizēt mūsu spēles Elektruma olimpiskajā centrā, jā, lai skatītāji viņas būtu pieejamākas, lai nevajadzētu braukt, jā, nu, jo tas arī ļoti liels mīnus, ja tev jābrauc spēlēt Ogrē vai Aizkrauklē vai citās pilsētās, jā, jo, nu, skatītājs nu, no sākuma jādabū savā zālē iekšā un tikai tad ar savu spēli, lai viņš tev brauktu līdzi uz spēlēm. Jā. Līdz ar to nu, strādājam, mēģinam. Nevienā brīdī tam bijis doma, ja kaut kur citur pārvākties? Domas ir pārvākties citur, bet tas viss ir saistīts ar papildus finansēm un papildus kaut kādiem izdevumiem, jā, nu, ar kuriem jāsaskarās. Jā. Protams, kad mans mērķis ir un gribētos spēlēt manā pilsētā, kas ir Aizkrauklē, jā, un tur aizvadīt visas spēles, bet nu, ir finansiāli apstākļi, jā, šo, nu, izvedāt komandu uz turienu un atpakaļ, jā, tomēr to ir jārēķinās, jā, un ja mums būs kāds sponsors uzradīsies, jā, kurš ir gatavs uzņemties uz sevi kaut kādu nastu šo izbraukumu, jā, tad arī realizēsim un iespējams arī atradīsimies ārpus Rīgas un kaut kur provincē un tā tālāk, lai atkal piesaistītu un attīstītu to futbolu šajā reģionā un iegūtu savu skatītāju. Futbola klubā Nikars budžets pagājušajā sezonā bija ap 400 tūkstošiem eiro. Jā. Cik ir zināms, cik izmaksā uzturēt Petrova klubu? Petrova klubu gadā izmaksā uzturēt, nu, mūsu budžets ir neliels, ja salīdzinot ar Nikaru, mums nav tur sponsoru tādu, kā bija LNK grupā, jā, tad mums budžets ir kaut kur ap 10 tūkstošiem eiro gadā, jā, kas pietiek zaļu nomaksā, jā, teiksim, ekipējumu iegādē un tā tālāk. Ieskaitot arī spēlētāju atalgojumu nu, simbolisku? Arī, jā. Jā. Kopumā diezgan zolīti. Šodien startēsiet ar Petro divi komandu pirmajā līgā, kāpēc tika pieņems šāds lēmums doties. Jā, ārpus konkurences, bet tāpat papildus spēles, papildus izmaksas. Nu, ar komandu tātad piedalīsimies jā, pirmajā līgā, tāpēc, kad startējām visu laiku Rīgas čempionātā Elites līgā, bet tā kā Rīgas čempionātā komandu skaits ir samazinājies, jā, un nebūs vairs Elites līgas, kur spēlēt, bija jāpieņem lēmums, kur spēlēt, jo mums ļoti daudz spēlētāju jauno, un tāpat arī piesaistam visu laiku klāt jaunos spēlētājus, jo gribam attīstīties, gribam, lai mums būtu pēc iespējas vairāk jauniešu, kas nomaina pieredzējušo spēlētāju savu laiku, jā, virslīgā, un lai nebūtu jāro spēlētāju no citām komandām ārā, lai būtu kaut kādi savi, jā, līdz ar to šāds lēmums tika pieņemts, un jo spēlētājiem vajag kaut kur spēlēt, un viņiem vajag šo te visu spēles līmeni un attīstīt. Jautājums, kurš droši vien drīz kļūs pat tradicionāli. Raidījumā sestais sods jautājums par nākamā gada septembri. U19 čempionāts, vai tev kā LTFA valdes loceklim, gan kā cilvēkam, kurš ļoti ilgi ir tapu futbolā, ir kaut kāda nojausma, kā tas varētu izskatīties? Kā varētu izskatīties mūsu izlase, kura vēl nav, bet kura skaidrs, ka būs, un kā izskatīsies vispār sastāvs un spēles un viss pārējais? Ceru, ka viss izdosies un Latvijas futbola federācija un Latvijas tavu futbola asociācijai cerams, ka izdosies kopā izveidot šo čempionātu, jo tikai kopā izveidojot šo čempionātu mēs varam nu, godam nostartēt jā, šajā čempionātā. Jā, tā tad, ja, protams, izdosies visu iztenot un es uz to ceru, ka mums izdosies nosēsties pie sarunu galda saistībā par šo jautājumu, bet nu, nedrīkstam ilgi garumā, jā, jo šobrīd jau principā būtu Latvijas futbola federācija jānozīmē galvenais treneris, jā, nu, vismaz kandidātiem jālūdz pieteikties, jā, lai būtu šāds solis, jo tas jau jāsāk darīt, manā skatījumā jau bija jāsāk darīt tik līdz, kā mēs to uzzinājām, ka pie mums notiks šis čempionāts, jā, un līdz ar to arī strateģiski LTFA veidojot arī visus šos turnīrus, kurā piedalīsies, ja no kurienes mēs tos jauniešus atlasīsim un tā tālāk. Tāpēc es aicinu visus jauniešus, kuriem ir 18, 17 gadi, jā, pievienoties telefutbola komandām, jā, ja ir vēlmi iekļūt telefutbola izlasē, jā, parādīt sevi, nākat pievienojoties pie komandām. Es domāju, ka treneris, kas tiks nozīmēt, pamanīs, ja, protams, spēlētājiem ir šis talants, jā, un ir šīs dotības, un vēlmi galvenais strādāt un sevi parādīt, jā, tad
ir iespēja iekļūt izlasē, ja, jo šobrīd šo augsta līmeņa 19 spēlētāju 19 ir nu, nedaudz viņu. Ja, nav mums pietiekami daudz ja, tādu, kas, ar kuriem mēs varētu cīnīties teiksim, par medaļām. Ja. Līdz ar to mums šobrīd ir nopietni jāgatavojas. Ja, tāpēc es domāju, ka arī federācijas to saprot, arī LTFA un LFF to saprot. Līdz ar to es domāju, ka visiem jābūt labi. Ļoti labi, jo no šī turnīra atkarīgs, vai mēs turpmāk dabūsim vēl kaut kādu turnīru organizāciju gan lielajā futbolā, gan arī telefutbolā. Līdz ar to nu, šis mums ir, teiksim, kā eksāmens svarīgākais, jā, vai nu mēs viņu noliekam, vai nu mēs viņu nenoliekam. Pastāstīt, ka šobrīd Petrov sistēmā ir futbolisti, kuri atbilst vecumam 2000 gadi un jaunāki. Nu, šobrīd Petrov komanda tieši, nu, ja mēs 2000 gadi mums ir divi futbolisti, jā, bet šobrīd mēs mēģinām un gatavojam, teiksim, arī šo U19 komandu, jā. Tā tad nu redzēsim, jā, kas tur izdosies, kas neizdosies, jā, jo, nu, tāpēc arī aicinu jauniešus pievienoties, visi, kuri vēlās, tur 19, 18 gadi, jā, tā tad, nu, 17 gadi, jā, pievienoties un tiks. Tikt, jā, komandās, jā, un ne tikai uz Petrovu, uz visām pārējām komandām, jā, lai mums ir no kā paņemt, jā, izlasei, šos te spēlētājus. Kā tev šķiet, cik grūti ir piesaistīt tādu jaunietu 16-17 gadīgo uz telpu futbolu? Nu, šobrīd ir ļoti grūti, teiksim, tā neiespējamā misija, ar kuriem klubiem principā jāstrādā, jā, jo nu, šos futbolistus pietur lielais futbols. Jā, tie, nu, tiek sasolīti zelta kalni, jā, teiksim, ka tur tuliņ būs. Spēlētāji savu augu un 20 gados viņš saprot, ka nekas nebūs un ka viņš nekur ārpus Latvijas nevar nokļūt, jā, un spēlēt virslīgā. Viņš arī nevar Latvijas futbolā, jā, līdz ar to viņš pieņem lēmumu pāriet uz telefutbolu, bet viņam jau ir 21, 22, 23 gadi, jā, līdz ar to nav zem šīm lielajām klubu sistēmām izveidot telefutbolu klubu, jā, kā būtu pareiza, jā, piemēram, FC Rīga, jā, Rīgas futbola skola un visām pārējām Ventspilī, jā, Spartakam, jā. Būtu labi, ja būtu šīs te telefutbola klubi un šie 16-gadīgie jaunieši, kuriem nav kur. Nu, teiksim, viņš redz, ka viņš nu, netiks tajā mēstara komandā, ja viņš sāk nodarboties ar telefutbolu un nu, veidojošo sadarbību. Ja, un šīs sadarbības, diemžēl, mums pietrūkst ja, starp telefutbolu un lielā futbola klubiem, lai mēs varētu tālāk veidot un attīstīties. Un, ja šāda sadarbība arī būtu, tad no tā būtu visiem labums, gan lielā gan telefutbola spēlētājiem. Ja kāds Petrov klubam piedāvā, iesim roku rokā, kāds lielā futbola klubs piekrist mēs šādā? Tikai par un vienmēr, jo es redzu, ka tieši tur ir tā vislielākā telefutbola attīstība, jo tas, ko var dot telefutbols lielajam futbolam un otrādi, jā, tas tā ir sava mijiedarbība, jā, kuru Latvijas futbols neizmanto šo potenciālu. Tādā ziņā arī tas atspogaļies arī uz lielā futbola rezultātiem, diemžēl. Jā. Jo nav šīs te mijiedarbības, jo, kā mēs zinām, Brazīlijā futbola spēlē šajos kvadrātos 5-5, 4-4, jā, līdz 16 gadiem, jā, līdz ar to, un tāpēc viņiem tas futbols ir pavisam savādāks kā mums uzdot to mirku. Jā, viens ir mītarbība ar lielā futbola klubiem, kad ir vēl virzieni, kā tu redzi, kā LTFA valdes loceklis, kā vienkārši cilvēks telpu futbolā, kā sporta veids var attīstīties, kādi ir tie soļi, kas būtu jāveic tuvākajos gados? Protams, Latvijas telpu futbola asociācija dara, teiksim, daudz, ja, attīstoties, ja, tā tad piesaistot, mēģinot veidot katrā reģionā komandas, ja, tā tad mēģinot veidot šīs te komandas, bet es saku, mums šobrīd futbolā un telefutbolā, lai mēs varētu piesaistīt jauniešus, teiksim, ir vajadzīga šīs te telefutbola skolas veidot, ja, teiksim, lai mēs varam pēc iespējas vairāk šos bērnus piesaistīt, jo ir grūti, piemēram, ja tu esi Rīgas klubs, tev ir grūti šobrīd Rīgā šajā milzīgajā futbola tirgu ielīst ar savu telpu futbola komandu, ja, un mēģināt viņu attīstīt. Protams, ka tu to var izdarīt un tā tālāk, ja, bet reāli mēs to izdarīt grūti. Ja. Laukos šī situācija nedaudz vienkāršāka, jo tur ir kaut kāds lielais futbols, tu vari piedāvāt atkal šo telpu futbolu. Ja. Rīgā to izdarīt grūtāk. Ar citiem sporta veidiem saistībā – basketbolu, volejbolu, kāds mums citiem ir, floorbolu, jā, teiksim. Jā, un... Ar kādām vēl problēmām, varbūt niansēm jāsakarās, organizējot telpu futbolu, organizējot komandu, organizējot spēles, pasākums? Nu, lielākā problēma, manu skatījumā, ir šī infrastruktūra zāles, jā, teiksim. Nu,
ja tev nav zāles, tu principā nevari, nu, veidot treniņu procesu. Un tu nevari veidot treniņu procesu, tu nevari veidot arī komandu. Tu vari spēlēt čempionātu otrajā līgā ar vienu treniņu, maksimums diviem treniņiem, jā, un izaugsmus. Tāpat arī svarīgi ir treners, jā, kvalificēts, jā, tātad, lai būtu, jā, teiksim, ar iespēju augt un attīstīties un tā tālāk. Bet, nu, es saku, otrkārt ir šī te spēlētāja problēma, jā, jautājums. No šī amatiera pāriet uz nedaudz pusprofesionālo līmeni arī, nu, svarīgākais, jā, bet es saku, svarīgākais moments Rīgā ir, Rīgā ir šī infrastruktūra, šī zāles un tā ir milzīga problēma, jā, lai arī varētu piesaistīt un attīstīt jaunu tavu futbolu. Par infrastruktūru, pie organizatoriskajām lietām arī pārēsim raidījumu noslēgumu daļā, jo noteikti arī kāds skatīsies raidījumu gatavojoties, vērot pēc tam klātienē vai neklātienē. Telpu futbola sacensības, virslīgas spēles, to starp par Petro komandas dalību. Pastāsti par spēles dienu Petro komandai, mājas spēle, cik daudz ir jāizdara, cik daudz spēka, cik daudz stundas jāiegūt, lai sagatavotu spēles dienu un lai viss noritētu tā kā pa diedziņu. Spēles dienu, lai noritētu viss pa diedziņu, principā viņa sākās, ja spēle mums sākās, pieņemsim, 11:00. Ja, tad, principā, zālē jau cilvēki, kas izliek banerus un izliek vispār, jau ir 11:00, kaut kur stundu vairāk pirms spēles ierodās komanda, ja, tā, tad līdz ar to. Un pēc spēle ir aptuveni 2 stundas, kā mēs zinām, ja, un pēc 2 stundām tā tad vēl kaut kur stundas laiks paiet, lai šo te atkal visu zāli novākt. Tātad tie ir baneri, kas partneru jāizliek, ja, bez kuriem nevar notikt šīs sacensības un šīs spēles. Ja, tātad, paldies mūsu kluba atbalstītājiem visiem, ja, kas mūs atbalsta. Ja, tātad, bez tā nevar notikt. Tāpat arī visādas šīs te tiešraides organizēšanas. Nu, aizņem tas laiciņu, protams, tas reāli jārēķinās uz 4-5 stundām dienā, nu, tajā spēles dienā. Par spēlēm, par emocijām minēja spēle pret Nikru, kas nostājās ar neizšķirtu 2-2. Ir vēl kādas spēles ar Petro, varbūt ne tikai ar Petro komandas dalību, kuras palikušas atmiņā, kuras gribas atcerēties, kuras deva tās emocijas? Pārsvarā es koncentrējos un vados tikai no savām spēlēm, jā, un Nē, nu, principā šī spēle ar Nikaru, ja, pēc viņas, ja, kur mēs nospēlējām, nākamajā spēlē, ko mēs uzņēmām mājās, tajā pašā elektromagnetiskajā centrā, es atceros, ka bija pārpildītas tribīnes, ja, un visi nāca un skatījās un gaidīja šo intrigu, ja, bet diemžēl nebija, ja, un tas bija tāds patīkamais moments, kad tu atnāci ierodzies un redzi, ka visu zāli pilna skatītājiem, ja, un mums tā liļa ļoti reti, ja, tā bija vienīgā reize, principā, ka mums bija. Pilna zāle ar skatītājiem. Katra spēle dod savas emocijas, jā, pozitīvas, negatīvas, bet, nu, dod. Droši vien tas ir tas, kas tev visvairāk jānovēl. Pilna zāle ar skatītājiem, cerams, katrā spēlē, ne tikai paldies, īpašajās. Paldies, skatītāji nāk, atbalsta un skatās šo dinamisko sporta spēli, kā tev futbols, jā, Jā, un šīs notas, domāju, mēs varam arī noslēgt šīs dienas raidījumu. Raidījums 6. otrs atvadās no jums. Tiekamies jau pēc 2 nedēļām. Paldies, ka skatījāties un viss labi. Redzēšanos.